Starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsala notiek 6. Starptautiskā izstāde Vide un enerģija 2010, kurā šogad tiek akcentēta energoefektivitātes, vides tehnoloģija un infrastruktūras uzlabošanas risinājumi. Un māja dzīvoklis 2010, kurā var uzzināt daudz interesanta par mājokļu uzlabošanu un interjēru. Šīs izstādes ir kļuvušas par tradīciju. Ir, sākumā bija rudenī māja dzīvoklis tikai. Māja dzīvoklis parasti bija netik industriāli, ka pavasara lielā būvniecības izstāde. Viņi vairāk bija tendēti uz privāto būvniecību, arī tie, kas paši dara. Tie bija tendēti klāt arī dizains un arī ļoti svarīgi apkuras tēmas nāca klāt. Un pēc tam, protams, kā jebkurai mītnei un tā tālāk, ļoti liederīgi blaks ir lūk šī vide enerģija, jo viss, kur mēs dzīvojam, visa vide ir saistīta ar to, lai mēs energoresursus varētu racionāli patērēt, lai mēs pārietu šiem alternatīvajiem energoresursiem, respektīvi, lai mēs saimniekot ar pietiekamu skatu nākotnē. Izstādē Vide un enerģija 2010 uzņēmēji ir aicināti smelties idejas jaunam biznesam, apzināt iespējas uzņēmējdarbības attīstībai un atrast jaunus sadarbības partnerus, kā arī izzināt iespējas, ko piedāvā jaunākās tehnoloģijas. Ko tad mums šodien izstādē piedāvā jaunie zinātnieki? Nu, jaunie zinātnieki rāda daļu no savu projektu rezultātiem. Konkrēti tāds uzskatāms rezultāts ir Gints Kučinskis, viņš piemēram demonstrē plānslāņu litijā baterijas. Mēs ejam vairākus ceļus un viens no tiem mums ir sadarbība ar bioloģijas fakultāti un tad mēs ūdeņradē iegūstam dažādus mikroorganismus. Un tepat tās atkal ir viena tāda šūna uztaisīta, kas ražo elektrību no Daugavas dūņām. Daugavā samēr tāds lielākas platības, daudzākus 100 kvadrātmetru, varbūt, ka maz elektrostacija arī iznāktu tādā veidā, ka, jo tās ir tās baktērijas, kas attīra ūdeņus, tātad viņas sadala ogļūdeņražu savienojumus, organisko savienojumus ūdenī un dod strāvu. Un tas, ko mēs šeit rādām atkal, tā ir tā ūdeņraža izmantošana autotransportā, šī te mašīna tātad brauc uz ūdeņradi. Un vēl ir tāda maza māņa, ko mēs arī te rādām. Tā māja, kā savukārt, ir domāta gandrīz kā tāds modelis pilnīgi autonomai mājai, kas var izdzīvot pati saviem resursiem ar to vēja ģeneratoru un saules bateriju, izmantojot uzkrāšanai arī ūdeņradi. Izstādē var aplūkot videi draudzīgas apkuras sistēmas, ventilācijas un kondicionēšanas iekārtas, notekūdeņu attīrīšanas tehnoloģijas rūpnieciskajā un individuālajā sektorā, kā arī energoefektīvas siltumapgādes un mājokļu siltināšanas tehnoloģijas. Mūsu kompānija Ufotermu Balte piedāvā Latvijas tirgu jaunas paudzes infrasarkano sildītājus. Tie ir infrasarkanie sildītāji, kuri atšķiras no parastajiem elektriskajiem sildītājiem ar savu ekonomisko apsildes iespēju, kā arī ar to, ka te ir veselīgāk, draudzīgāk videi un arī cilvēkam. Tie iznīcinā kaitīgas baktērijas, vīrus un ļauj mums sasildīt istabu vienas minūtes laikā. Kā jūs atnācat mājas, jūs varat to ieslēgt un dažas minūtes laikā jūs sasildīsiet savu istabu, telpu vai ko jūs vēlēties sasildīt. Energopatēriņš būtiski atšķiras no parastajiem sildītājiem, jo mūsu sildītāji Ufoterm ir aprīkota ar termostātiem, kuri ļauj ekonomēt līdz 82% siltuma enerģijas. Cenas mūsu sildītājiem ir sākot no 90 latiem izstādes laika. Ja? Tagad mums ir 30% atlaidi. Šo un nākamnedēļ jūs varat tos pasūtīt mūsu mājaslāpā Ufotermalē vai pa telefonu 22 300 302. Ik viens no mums ir dzirdējis Lembergas Emīlu teikto, galvenais, lai kājas būtu siltas. Atsaucoties uz šiem vārdiem, izstādes apmeklētājiem ir iespēja iepazīties ar jaunu produktu, apaužāvētāju, sildītāju un apsildāmajiem apģērbiem. Remarkes ir oficiālais pārstāvis Baltijas valstīs, Austrijas uzņēmumam Alpenheat Production. Ja mēs runājam par apaužāvētājiem, tā ir tā lieta, kas palīdz mums rūpēties par mūsu apaviem, paildzināt apavu kalpošanas ilgumu. Žāvējot apavus, mēs tātad iegūstam pirmām kārtām sausus apavus, tiek
baktērijas samazināts, baktērijas skaits tiek samazināts, ja? Tiek novērsts apavu nepatīkamais aromāts, kas bieži vien ir apaviem. Un tātad, nu, galvenais ir sausas kājas, un līdz ar to jūs par savu veselību vairāk rūpējaties. Apsildāmie apģērbi būtu ieteicami cilvēkiem, kuri ilgstoši uzturās augstās telpās, arī ārpus telpām, kas uzturās makšķernieki, mednieki, iespējams policisti, apsārgi, pieņemsim vēl arī tirgotāji, kuri stāv uz ielas un tirgo savu preci, un arī vienkārši veciem cilvēkiem, kuriem ir šie sašārinātie asinsvadi, un viņiem vienkārši salst. Apģērbiem ir iestrādāts speciāls sildelements muguras daļā, un šis sildelements ir savienots ar mazu akumulatoriņu, ko jūs ievietojat kabatā. Un šis sildelements jums tātad sniedz siltumu jūsu mugurai, un rodas šī siltuma sajūta. Šim akumulatoram ir 5 regulēšanas režīmi, un no tā arī būs atkarīgs, cik ilgi jums turēs akumulators. Ja jūs liksiet uz režīmu 1, tad būs ilgāk, ja jūs liksiet uz režīmu 5, tad viņš sildīs jums intensīvāk un ātrākā laika periodā patērēs šo siltumu. Šajā izstādē mēs piedāvāsim izstādes viesiem ļoti labas, interesantas iepazīšanās cenas, un šīs cenas būs piedāvājumā vēl mēnesi pēc izstādes. Izstāde Vide un enerģija 2010 būs skatāma Starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsala līdz 17. oktobrim.